Sveiki, mani sauc Jolanta un esmu klāt ar jaunāko BūtLV video apskatu. Un šoreiz manās rokās ir nonācis jaunais Epson EBV12 projektors. Paši Epson šo ierīci pozicionēja kā par patīkamu cenu pieejamu projektoru biznesa vajadzībām. Tā kā biznesa prezentācijā noteikti varētu būt svarīgs ātrums, tad Epson EBV12 ir uzstādāms ļoti viegli un ātri. Atliek vien to pieslēgt attēlu avotam un vertikāla attēla korekcijas tiks veiktas automātiski. Savukārt horizontālo korekciju iespējams veikt ar intuitīvu slaideri, kas ir īpaši paši Epson izstrādāts un netiek izmantots citu ražotāju ierīcēs. Uz ierīces korpusu novietot visi nepieciešamie vadības taustiņi, lai vadītu projektoru un veiktu tā uzstādījumus. Taču tāpat iespējams arī izmantot komplektāciju iekļauto tālvadības pulti. Patīkam, ka pulta signāla uztvērēji novietoti kā iekārtas priekšā, tā arī aizmugurē. No pieslēgu vietu klāsta Epson EBV12 var lepoties ar kompozīto, S-video, USB, VGA, kā arī HDMI ieejām. Jāuzsver USB pieslēgu vietu funkcionalitāti. Pirmkārt, iespējams izmantot, lai pieslēgtu zibatmiņu un izrādītu attēls no tās. Tāpat arī iespējams pieslēgt Epson dokumentu kameru, kas automātiski nofilmē un projicē kā dokumentu, tā arī 3D objektu attēls. Tāpat arī Epson piedāvā programmatūru, ar kuru palīdzību pieslēdzot projektoru pie datora USB ligzdas, varam pārraidīt kā attēlu, tā arī skaņu un izmantot uz augšu un uz leju vadības taustiņus slaidu pārslēgšanai. Patīkam, ka, ja vēlēsimies šo programmatūru uzinstalēt arī citam datoram, nav nepieciešams nesāt līdz disku vai zibatmiņu ar to. Pieslēdzot projektoru datoram, tiek automātiski piedāvāta instalācijas iespēja. Lai arī paredzēts biznesa vajadzībām, Epson EBV12 nodrošina pietiekami labu attēlu kā filmām, tā arī spēļu cienītājiem. VXGA izšķirtspēja par ierīces cenu šķiet pilnībā pietiekama. Turklāt tiek nodrošināts 2800 lūmenu gaišums, kas sniedz iespēju atrādīt prezentāciju par diezgan gaišā telpā. Projektorā ir iebūvēta arī skaļruņa, lai arī tikai 2 vatu, tomēr prezentācijai vidē izmēra telpā ar tiem būs pilnībā pietiekama. Ja tomēr vēlēsimies baudīt kādu filmu vai datorspēju, tad gan būtu nepieciešams izmantot jaudīgākas skandas. Taču, kā jau minējām, ierīce ir īpaši paredzēta biznesa klases cilvēkiem, par ko liecina arī pārdomātais lētas aizbīdums. Brīžos, kad nepieciešams sev pievērst uzmanību, iespējams to aizbīdīt, līdz ar attēlu tiks izslēgta arī skaņa. Atverot šo aizbīdumu, pēc mazākā sekundes viss darbojas kā iepriekš. Ierasts, ka daudziem projektoriem pēc to izslēgšanas ir jāgaida diezgan ilgs laiks, līdz ventilators pienācīgi atdzisēs lampu, lai varam ierīci atvienot no strāvas. Šim Epson produktam gaidīšanas laiks aizņem aptuveni sekundi, kas saspringtā darbdienā var būt lielisks ieguvums. Ierīces lampa parastajā režīmā nodrošina 4000 darba stundu, savukārt ekonomiskajā 5000. Kā jau minējām, tad parastajā režīmā šis gaišums ir 2800 lūmeni, savukārt ekonomiskajā ir 2240, kas, kā pārbaudījām, arī ir pietiekami, lai attēls būtu saskatāms dienas gaismas izgaismotā telpā. Ekonomiskajā režīmā arī dzesētājs darbojas ievērojami plusāk, jo tiek izdalīts mazāk siltumu. Jāuzteic arī lampas cena, kas ir aptuveni 119 lati, tādējādi nebūtu nav tā dārgākā. Epson EBV12 būs lielisks partneris biznesam. Projektors tiek piedāvāts komplektācijā ar ērtu un praktisku uz plecu pārnēsājumu somu, kurā ietilps pats projektors, nepieciešamie kabeļi, kā arī plāna dokumentu mapīte. Par spīti tam, ka šī ir biznesam paredzēta ierīce, kā norādījuši paši Epson, tās cena ir pietiekami demokrātiska – aptuveni 480 lati. Turklāt arī savā eksploatācijā šis būs pieejams un ilgmūžīgs produkts, pateicoties salīdzinoši lētajai lampai.